Jesus, man. So today we are reading from Srimad Bhagavad Gita, chapter number 7, text number 19. Šodien mēs lasām no Bhagavad Gītas 7. Nodaļas 19. Pantu. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Bahunam janmanamante. Gyanavan mang prapadyate. Gyanavan mang prapadyate. Vasudeva sarvamiti. Vasudeva sarvamiti. Sa mahatma sudurlabha. Sa mahatma sudurlabha. Translation and purport by Srila Prabhupada. After many births and deaths, he who is actually in knowledge surrenders unto me. Knowing me to be the cause of all causes in all that is, such a great soul is very rare. Report. The living entity, while executing devotional service or transcendental rituals after many, many births, may actually become situated in transcendental pure knowledge that the Supreme Personality of Godhead is the ultimate goal of spiritual realization. In the beginning of spiritual realization, while one is trying to give up one's attachment to materialism, there is some leaning towards impersonalism. But when one is further advanced, he can understand that there are activities in the spiritual life and that these activities constitute devotional service. Realizing this, he becomes attached to the Supreme Personality of Godhead and surrenders to him. At such a time, one can understand that Lord Sri Krishna's mercy is everything, that he is the cause of all causes, and that this material manifestation is not independent from him. He realizes the material world to be a perverted reflection of spiritual variegatedness, and realizes that in everything there is a relationship with the Supreme Lord Krishna. Thus, he thinks of everything in relation to Vasudeva or Sri Krishna. Such a universal vision of Vasudeva precipitates one's full surrender to the Supreme Lord, Lord Sri Krishna, as the highest goal. Such surrendered great souls are very rare. This verse is very nicely explained in the third chapter, verses 14 and 15 of the Shvetashvatara Upanishad, Sahasrashirshasya Purusha, Sahasrakshad Sahasrapat, Sabumin Vishvato Vivra, Chattad-dashan-gulam purusha evedang sarvam yad-bhutam yad-chabhavyam utam-ritat-vashe-shano yad-ene-nar-tarhor-hati. In the Chandraka Upanishad 5.15, it is said, navai-vachona chakshumi-na-shrutrani Namana smit achakshve prana iti evakshane prana hyavatanai sarvani bhavanti. In the body of a living being, neither the power to speak, nor the power to see, nor the power to hear, nor the power to think is the prime factor. It is life which is the center of all activities. Similarly, Lord Vasudeva, or the Personality of Godhead, Lord Sri Krishna, is the prime entity in everything. In this body, there are powers of speaking, of seeing, of hearing, of mental activities, etc. But these are not important if not related to the Supreme Lord. And because Vasudeva is all-pervading and everything is Vasudeva, the devotee surrenders in full knowledge, referred to Bhagavad Gita 7.17 and 11.40. Tulkojums.
kam ir īstenas zināšanas, tas pēc daudzām dzimšanām un nāvēm uztic sevi man, zinot, ka es esmu viss esošais un visu cēloņu cēlonis. Tāda dižana dvēsele ir ļoti reta. Skaidrojums. Dzīvā būtne, daudzus jo daudzus mūžus garīgi kalpojot un izpildot pārpasaulīgus rituālus, patiešām var iegūt pārpasaulīgas un tīras zināšanas par to, ka Dieva augstākā personība ir sevis apzināšanās galamērķis. Garīgās apzināšanās sākumā, kamēr cilvēks cenšas atmest savu pieķeršanos materiālismam, var būt nosliedz uz impersonālismu, bet attīstoties tālāk, var saprast, ka garīgā dzīve ir darbība un ka šī darbība veido garīgo kalpošanu. Kas to izprot, tas pieķeras Dieva augstākajai personībai un uztic sevi viņam. Šajā brīdī cilvēks var saprast, ka Kunga Šrī Krišna žēlastība ir viss, ka viņš ir visu cēloņu cēlonis un ka šī materiālā izpausme nav neatkarīga no viņa. Cilvēks izprot, ka materiālā pasaule ir izkropļots garīgās daudzveidības atspulks un apzinās, ka pilnīgi visam ir kāds sakars ar visaugsto kungu Krišnu. Viņš domā par visu saistībā ar Vāsudevu, jeb Šrī Krišnu. Šāds vispārīgs Vāsudevas redzējums pātrina pilnīgu sevis uzticēšanu visaugstiem kungam Šrī Krišnam, kā augstākajam mērķim. Šādas dižas dvēseles, kas sevi tā ir uzticējušas, ir ļoti retas. Šis pants ļoti labi izskaidrots Švētāšvatara Upanišadas 3. Nodaļas 14. Un 15. Pantā. Čandogja Upanišadā 5.1.15 teikts, dzīvās būtnes ķermenī sākotnēji nav ne runas spējas, ne redzēt spējas, ne dzirdēt spējas, ne domāt spējas. Visas darbības as ir dzīvība. Arī kungs Vāsudēva, jeb dieva personība, kungs Šrī Krišna, ir visa pamats. Šajā ķermenī ir runas, redzes, dzirdes, prāta spējas un citas spējas, bet tās nav svarīgas, ja nav saistītas ar visaugsto kungu. Un tā kā Vāsudēva visu caurstrāvo un viss ir Vāsudēva, tad Bakta uztic sevi viņam pilnīgās zināšanās. Citās no Bhagavad Gītas, 7. Nodaļas 17. Un 11. Nodaļas 40. Pantiem. Vandeham Shri Guru Shri Jatāpara Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajātam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Padijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha. So, there are two positions. Ir divi stāvokļi. You can be connected. Jūs varat būt savienots. Or you can be disconnected. Vai jūs esat atvienots. If we have an electrical appliance like this. Ja mums kaut kādas elektriskās iekārtas, kā piemēram šeit gaisma. If they are connected, they have value. Ja tās ir sasaistītas, tām ir kāda vērtība. If they are disconnected, they have no value. Un ja tās ir atvienotas, tad tām nav vērtība. So if you want your life to actually be valuable, un ja jūs vēlties, lai jūsu patiesā dzīve būtu vērtīga, you have to be connected. Jums ir jābūt savienotiem. Just as the light needs to be connected with the powerhouse in order to be meaningful. Tāpat kā šim te lampiņām ir jābūt pievienotām spēkstacijai, lai tām būtu kāda jēga. In a similar way, you must be connected with the supreme powerhouse. Un tādā pašā veidā arī jums ir jābūt savienotam ar augstāko spēkstaciju. There is a supreme powerhouse. Jā, ir augstākā spēkstacija. It empowers the entire universe. Kas dod enerģiju visam visumam. And we have gotten information from authoritative scientific sources that there are universes beyond this universe also. Un mēs esam saņēmuši informāciju no zinātniskiem autoritatīviem avotiem, ka ir visums ārpus šī visuma. This universe that we see with our telescopes, it is only a little tiny mustard seed in a bag of mustard seed. Un šis te visums, ko mēs te apskatām ar teleskopiem, tas ir vienīgi tā kā sinepju graudiņš milzīgā maisā, kas ir milzīgā sinepju maisiņu graudā. So, there is a supreme powerhouse, which is energizing the whole thing. Sinepju sēkliņas, jā. Un ir milzīga spēkstacija, kas dod enerģiju visam šim.
So, if you want to be energized, you must be connected. Jūs vēlaties saņemt enerģiju, jums ir jābūt savienotam. You're not connected, you're de-energized. Ja jūs neesat pievienots, tad jūs nesaņemat enerģiju. So, what is the process of becoming connected? Un kā tad ir šis process, lai mēs būtu pieslēgti? Well, to understand that, you must understand what is the nature of that supreme powerhouse. Un lai to saprast, jums ir jāsaprot, kāda ir šīs te augstākās spēkstacijas daba. That supreme house, powerhouse, is a person. Šī augstākā spēkstacija ir personība. So how do you connect with a person? Un kā jūs savienojaties, veidojot attiecības ar personību? Do you connect with a person by being impersonal? Vai jūs veidojat attiecības, esot impersonālists? Or do you connect with the person by being personal? Vai jūs veidojat šīs attiecības, esot personisks? It is obvious answer. Un acīmredzam atbildi. To connect with the person, you must be personal. Lai veidot attiecības, lai savienotos ar personību, jums ir jābūt personiskam. So, how do you be personal? Un kā gan jūs esat personisks? With any particular person. Ar jebkuru citu personību. You have to know what they like and what they don't like. Jums ir jāzina, kas viņiem patīk un kas nē. And you have to satisfy them by your activities and by your speech. Un jums ir jāapmierina viņi ar savām darbībām un savu runu. And by your attitude. Un ar savu attieksmi. So if you understand the nature of that supreme person who is the powerhouse of all the universes. Un ja jūs saprotat, kāda ir šīs te augstākās personības, kas ir visas visuma spēkstacija daba. Then you can understand how to please that supreme person. Tad jūs varat saprast, kā iepriecināt šo visaugstāko personību. And then you will be connected with him. Un tad jūs būsiet savienots ar And then you will be fully energized. Un tad jūs būsiet pilnībā, tad jūs saņemsiet pilnībā visu nepieciešamo enerģiju. So then, how will you find out what pleases him and what displeases him? Un kā gan jūs varat uzzināt, kas iepriecina šo personību un kas neiepriecina? Jeb sarūktina. You could speculate. Jūs varat pats prātot par to. Well, I think the Supreme would be pleased if I flew an airplane into the World Trade Center. Jūs varat domāt, augstākā personība būs iepriecināta, ja es ar savu lidmašīnu ietriekšos Amerikas tirdzniecības centrā. But that's not the way to understand. Bet tas nav tas veids, kā to saprast. If you want to understand what pleases the Supreme Person. Ja jūs vēlaties saprast, kas iepriecina visaugstāko personību, You need to hear what he has to say, what pleases him. Jums ir jāklausa, jāuzklausa, ko viņš saka par to, kas viņu iepriecina. So how will you find out what he's saying about what will please him? Un kā jūs varat uzzināt, ko gan viņš saka par to, kas viņu iepriecina? The good news is, his words are recorded here in the Bhagavad Gita. Labā ziņa ir tā, ka šie vārdi ir pierakstīti šeit, Bhagavad Gītā. All you have to do is study the Bhagavad Gita. Viss, kas jums jādara, ir jāstudē Bhagavad Gita. Follow the instructions contained in the Bhagavad Gita. Un jāseko tiem norādījumiem, ko satur Bhagavad Gita. The Supreme reveals himself. Un šī augstākā personība atklāja sevi tur. His name is there. Viņas vārds ir tur. His address. Viņa adrese ir tur. Everything. Viss. What he wants us to do to please him. Un tas, ko viņš vēlas, lai mēs darītu, lai iepriecinātu viņu. Patram pushpam palam toyam yome bhakta priyachati tadaham bhakti paharishtam ashnami prayadatmanah. In chapter 9, text 26, Krishna says, If you will offer me with love and devotion a leaf, a flower, a fruit or water, I will accept it. Bhagavad Gītas 9. nodaļas 26. pantā šī augstākā personība, Krišna saka, ja kāds man no sirds piedāvā lapu, puķi, augli vai ūdeni, tad es tos pieņemu. Wow! That's amazing! Tas ir apbrīnojami. You can actually find out what God wants you to do, and you can do that and please him.
Tas nozīmē, ka jūs varat uzzināt, ko Dievs vēlas, lai jūs darītu, un tādā veidā to darot, jūs varat iepriecināt viņu. You can actually please the supreme person, the source of all existence. Jūs patiesībā varat iepriecināt augstāko personību, kas ir visas eksistences avots. Who has unlimited power. Kam ir neierobežots vara. Unlimited beauty. Enerģija, neierobežots skaistums. Unlimited renunciation. Neierobežotas atsacīšanās spējas. Unlimited knowledge. Neierobežotas zināšanas. Unfathomed wealth. Neaptveram bagātība. And unlimited fame. Un neierobežota slava. You can make a personal relationship with that supreme person, the source of all existence. Jūs varat izveidot personiskas attiecības ar šo te visaugstāko personību, kas ir visas eksistences avots. All you have to do is take your vegetarian foods, no meat, fish or eggs. Viss, kas jums ir jādara, jūs paņemat savu vegetāro ēdienu, ne zīves gaļus vai olas. No McDonald's. Nekādas McDonald's. No Kentucky Fried. We don't have ones. Oh, you don't have, you're lucky you don't have them here. Nekādas Kentucky tos cālīšus. You have McDonald's here, yeah. But no Kentucky Fried. Kentucky Fried was started by one Colonel Sanders. His name was Colonel Sanders. Colonel Sanders, tāds vārds cilvēkam, kas iesāk šos te vistiņu grillēto biznesu. And he came up with a recipe for smearing on bodies of dead chickens. Un viņam, tas viņš, ka viņam bija recepte, kā ir jāiezies šo beigto cāļu ķermeņi. He made a huge business called Kentucky Fried Chicken. Un tad ir tātad milzīgu biznesu viņš izveidoja Kentucky ceptie cālīši. Every day they said, you know, millions and millions of chickens are slaughtering all the time for this venture. Un katru dienu tiek miljoniem cāļu tiek nogalināti un tiek izplatīti pēc tā. So, where is Colonel Sanders now? Un kur gan viņš, tas Sanders, ir tagad? He's dead. Viņš ir beigts. But he's been reincarnating many, many times. Bet viņš reinkarnējis ļoti daudzas reizes. As a chicken. Kā cālis. For every single chicken that has been smeared with his famous recipe, he will take birth as a chicken and be smeared with his own recipe. Par katru cāli, kas tika iezies saskaņā ar viņa recepti, viņam būs jāpiedzimst, jākļūst par cālu un jābūt jātiek nogalinātam un ieziestam saskaņā ar šo recepti. So we do not take these abominable nasty foodstuffs. Un mēs neņemam šos te riebīgos ēdienus. We take healthy foods, nutritious foods. Mēs ņemam barojošus, veselīgus ēdienus. Fruits. Augļus. Vegetables. Dārzeņus. And dairy products. Piena produktus. And grains. Un graudus. And we offer these with love and devotion to Lord Krishna. Un mēs ar mīlestību un sevis uzticēšanu piedāvājam to kungam Krišnam. If you lovingly offer to Krishna, he will accept. Un ja jūs ar mīlestību to piedāvāsiet Krišnam, viņš pieņems. And what happens when he accepts? Un kas notiek, kad viņš pieņem? Now you're connected with him. Tagad jūs esat savienoti ar viņu. Because you offered your love to him, he accepted it, he's living his love in the form of the prashad, the offered foods. Tā kā jūs devāt viņam savu mīlestību, viņš to pieņēma, un tagad atpakaļ viņš dod savu mīlestību prasāda formā. And by eating that offered food, your brain cells become sanctified. Un ēdot šo te piedāvāto ēdienu, jūsu smadzeņu šūnas kļūst svētītas. For high level philosophical understanding. Svētītas, lai jūs varētu saprast visaugstākā līmeņa filozofiju. Just by changing your eating habits. Un tādā veidā, izmainot savus ēšanas paradumus, you can become self-realized. Jūs varat apzināties sevi. Don't eat unoffered foods. Neēdiet nepiedāvātu ēdienu. Only eat food that has been offered first to Krishna with love and devotion. Ēdiet tikai to ēdienu, kas vispirms ir ar mīlestību un sevis uzticēšanu piedāvāts Krišnam. If you will simply follow this one simple piece of advice. Ja jūs sakosiet tikai šim te vienam padomam, vienkāršajam. In due course of time you will become an enlightened sage. Pēc laika jūs kļūsiet par apskaidrotu gudro. That is the power of eating sanctified foods. Un tas tāds, lūk, ir spēks šim te svētītajam ēdienam.
So we wanted to give you a sample of such foods. We have such a feast prepared today, and you can take such a feast. But there's no grains today because it's a codicil. Tātad šodien jums būs iespēja nobaudīt šādas te ēdiena paraugu. Šodien būs mielasts, bet tā kā ir ekadeši šodien, tad tur nebūs graudaugu. The point is this. Bet tā būtība ir tāda. We want you to have the experience of feeling how you are connected with God. Mēs vēlamies, lai jums būtu iespēja pārdzīvot to, kā jūs varat būt tapt savienot ar Dievu. Because when you are connected with God, you will feel tremendous upsurge of spiritual energy within your heart. Tāpēc, ka tad, kad jūs būsiet savienoti ar Dievu, tad jūs iegūsiet savā sirdī milzīgu enerģijas lādiņu. And the sources of misery will no longer be attractive to you. Un viss tas, kas līdz šim ir bijis jūsu nelaimi un ciešanu cēlonis, tas vairāk jūs nesaistīs. At the present moment, the sources of misery appear to be attractive to us. Dotajā brīdī tie iemesli jūsu ciešanām ir šķiet jums pievilcīgi. That's why a person smokes cigarettes, even though he knows it's killing him. Tāpēc arī cilvēki smēķē cigaretes, lai gan viņi zina, ka tās cigaretes viņus nogalina. Material sense gratification is just like cigarettes. Un materiālā savu maņu, savu sajūtu apmierināšana ir kā cigarešu smēķēšana. You know it's bad for you. Jūs zināt, ka tas jums ir slikti. But you do it anyway. Bet jūs vienalga to darāt. And then you feel worse. Un tad tas kļūst vēl sliktāk. But by eating these sanctified foodstuffs offered to God with love and devotion. Bet ēdot šo te svētīto ēdienu, kas ar mīlestību ir piedāvāts Dievam, Krishna gives a very nice guarantee in chapter 2, text 59. Krishna dod Bhagavad Gītas 2. Nodaļas 59. Pantā brīnišķīgu garantiju. Vishaya vinivartante nirahārashadehina rashavarshangrishopyasya parangvishtvanivartate. The embodied soul may be restricted from sense enjoyment, though the taste for sense objects remains, but ceasing such enjoyment by experiencing a higher taste, now he is solidly fixed in consciousness. Ķermenī iemiesotā dvēsele var atturēties no jutekļu baudām, taču tieksme pēc tām saglabājas. Bet izjutusi augstāku garšu, dvēsele zaudē šo tieksmi un nostiprinās apziņā. So, how would you like to be solidly fixed on the transcendental platform? Kā gan jūs vēlētos nostiprināties šajā te pārpasaulīgajā apziņā? Relishing unlimited pleasure within your heart at every minute. Un izbaudot nebeidzamu saldmi savā sirdī katru minūti. Full of peace. Būdam pilnīgi pilni ar mieru, pilni ar prieka. Full of energy. Būdam pilni enerģijas. Full of love. Pilni ar mīlestību. Full of knowledge. Pilni ar zināšanām. If this sounds attractive to you, ja tas jums šķiet pievilcīgi, then I suggest that you should dedicate yourself now to awakening your dormant Krishna consciousness. Tad es jums iesaku, ka jums ir jāvelta sevi tam, lai pamodinātu sevi dusošo Krishnas apziņu. Krishna consciousness is an experience of being directly connected with God at every minute. Krishnas apziņa, tas ir dod mums iespēju pieredzēt to, ka mēs katru minūti esam tieši saistīti ar Dievu. Would you like to be directly connected with God at every minute consciously? Vai jūs vēlētos, lai jūs apzināti ik minūti izjustu un būtu saistībā ar Dievu? If so, then eat sanctified foods. Ja tā, tad ēdiet svētītu ēdienu. That have been offered to God before eating. Kas ir piedāvāts Dievam pirms ēšanas. And when you're not eating, what will you do? Un ja jūs neēdat, ko jūs darāt? Your tongue has to do something. Your tongue has to do something when you're not eating. Jūsu mēlei kaut kas ir jādara, ja jūs neēdat. So when you're not eating, you can chant. Tad, kad jūs neēdat, tad jūs skandējat. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. In this way you become a perfect yogi. Un tādā veidā jūs topat par pilnīgu jogu. You will transcend the influence of the three modes of material nature. Un tādā veidā jūs izejat ārpus
trīs materiālo gūnu ietekmes. You become a great saint. Jūs kļūstat par lielu svēto, dižu svēto. All you have to do is chant Hare Krishna and take prasādam. Viss, kas jums jādara, ir jāskandē Hare Krishna un jābauda prasādam. And all varieties of sinful activities will no longer appeal to you any longer. Un tad nekā visa veida grēcīgās darbības vairs nespēs jūs saistīt jūsu uzmanību. So I can ask now if there's any questions. Un tagad es jautāju, vai ir jautājumi? Kāda ir kritērija informācija, lai tā būtu zinātniska? What are these criteria we can consider information to be scientific? What is the basis of considering some information to be scientific? Prabhupada answers your question. He says observation and experiment. Prabhupada atbild uz šo jautājumu, novērojumi un eksperimenti. That is the scientific method. Tā ir zinātniskā metode. It's like Darwin, he has made an observation that we have come from the monkeys. Tā kā, piemēram, Darvins veica novērojumu un viņš nonāca pie secinājuma, ka mēs esam cēlušies no mērketiem. Therefore he has given us Darwin's theory. Un tāpēc mums ir dota Darvina teorija. But because there's no experiment that can prove that it's true. Bet tā kā nav eksperimenta, kas var pierādīt, ka tā ir taisnība. It's merely a theory, it's not science. Tā ir tikai teorija, tā nav zinātne. Real science must be provable. Īsta zinātne ir tāda, ko var pierādīt. If it's simply some observation that someone makes, that is speculation. Un ja ir tikai kādi novērojumi tam pamatā un tad kādi secinājumi, tā ir vienkārši prātošana. When it can be proven by experiment, then you have real science, you understand? Tad, kad jūs varat to pierādīt ar eksperimentu, tad tā ir īsta zinātne. So, the great sages have given us the perfect science, Vedic science. Un šie te gudrie, dižanie gudrie ir devuši mums pilnīgu zinātni, tā ir vēdiskā zinātne. To put it in a very short way, science works. Un to īsumā izteikt var tā, zinātne darbojas. If it's actually scientific, then that knowledge can be applied perfectly. Ja kaut kas ir zinātnis, tad tas nozīmē, ka šīs zināšanas var pielietot un tās būs pilnīgi. For the desired result. Un tās dos vēlamo rezultātu. So, the science of Bhakti Yoga, Bhakti Yogas zinātne, has been observed by great seers throughout the ages. Ir novēroti, tātad dažādi dižanie gudrie ir novērojuši šo zinātni cauri gadsimtiem. But it is not only observed, it also one can make the experiment as well. But not only been observed, you can make the experiment also. Bet tas nav tikai tā, ka jūs to novērojat, ir jāveic arī eksperiments. It's been observed that if you absorb yourself deeply in the name of God with love, then you will be transformed. You will cross through the coverings of the material universe into the spiritual sky. Ir novērots, ka ja cilvēks pilnībā gremdējās Dieva vārdām, tad viņš transformējās un tad viņš spēja izrauties no šīs materiālās pasaules garīgajā pasaulē. So that observation is there, but without an experiment to prove it, it's not scientific. Tas novērojums tur ir, bet bez eksperimenta tas nav zinātnisks. So we invite you to make the experiment. Un mēs uzaicinām jūs veikt eksperimentu. If you will chant the holy names of God with love, ja jūs ar mīlestību skandēsiet Dieva vārdu, and you're determined in your experiment, un jūs būsiet apņēmīgs savā eksperimentā, just like Thomas Edison, he was so determined to make a light bulb that would work. Būsiet mērķiecīgs, tad tā kā Thomas Edisons, viņš bija ļoti mērķiecīgs, viņš gribēja izgudrot elektrisko spuldzīti. How many times did he fail, do you know? More than 100. That was 999 or something. How many? More than 100. Hundreds of times he failed to make a light bulb that worked, but he kept determined, I'm going to do it, and finally he did it, and now just see. Un vairāk kā 100 reizes viņam neizdevās izgudrot elektrisko spuldzīti, bet viņš bija ļoti apņēmības pilns, un tagad jūs redzat rezultātu. So if you are determined, jūs būsiet apņēmības pilns,
to perform this experiment through to the point of success, you will be successful in due course. Veik šo eksperimentu līdz tam brīdim, kamēr jūs sasniedzat panākumus, you will personally penetrate through the coverings of the universe. Un jūs iziesiet cauri šiem apvalkiem, kas ieskauj šo visumu. And you will directly meet God face to face, eye to eye. Un jūs satiksieties ar Dievu aci pret aci. That is science. Un tā ir zinātne. Any other questions? Vēl jautājumi? Ja cilvēks piekot šo procesu, piedāvāt ēdienu un skaitumā, kas ir vai varbūt tās pazīmes, kas rāda, ka viņš progresē? Ja cilvēks seko šim procesam, piedāvā ēdienu un skandē mantru, kas ir tās pazīmes, kas liecina, ka viņš progresē? If one follows this process, offers food and chants Hare Krishna mantra, what are the signs that he is progressing? Bhakti prajeshanu varavarakti anyatra shayshatraka ekakalaha prapadnyamannashriyatasnadashushtushtipushtichadapayonagasam Your very nice question has been answered in the Srimad Bhagavatam. Jūsu brīnišķīgais jautājums ir atbildēts Srimad Bhagavatam. Bhakti paresanu bhavo varaktir. That, feelings of love of God, first thing. Feelings of love for God, first thing. Tās emocijas, mīlestības uz Dievu, emocijas, sajūtas. And the ability to see, experience God within everything. Un spēja redzēt Dievu it visā. And the consequent or I mean to say the subsequent natural detachment from all forms of material sense enjoyment. Un no tā izrietošais no tā izrietošā sajūta, ka mazinās pieķeršanās pret visu materiālo, kas agrāp visu materiālo jutekļu apmierināšanu. Gradually become more and more manifest in the heart of someone who is seriously practicing Krishna consciousness. Tas pakāpeniski izpaužās tā cilvēka sirdī, kurš praktizē Krišnas apziņu. Just as satisfaction, tāpat kā apmierinājums, eradication of hunger, tāpat kā tiek apmierināts izsalkums, and nourishment, getting nutrition. Jā, tad, kad jūs apmierinat izsalkumu, tajā pašā laikā jūs barojat ķermeni. Occur increasingly with each bite for one who is engaged in the process of eating. Tātad, latviski savādāk gramatika iznāk. Tāpat kā ēdot, ar katru ēdienu mēs izjūtam, kā mazinās bada sajūta un kā tiek barots ķermenis. So no one has to give you a certificate that you have a full belly now. Tāpēc neviens jums nevarēs izdot certifikātu, ka jums tagad ir pilns vēders. The servers come by, they put the prasadam on your plate. Kalpošana ir, un viņi tiek uzliks prasadam uz jūsu plate. You eat one plate, they put more, you have more, they give more. Jūs izēdat vienu šķīvi, viņi uzliek otru šķīvi, un tā tālāk. And finally they come by and you go, no. Un tad viņi nāk, un jūs sakat, nē, vairāk nē. I'm filled up to the neck, you see. Es esmu tagad viss jau šitik tālu pilns. So just as you can experience your own filling of the belly by taking prasadam. Tāpat kā baudot prasadam, jūs varat sajust, ka jūs jau esat piepildījis savu vēderu. If you are properly practicing the science of Krishna consciousness. Ja jūs pareizi praktizējat Krišnas apziņas zinātni. You will feel the awakening of spiritual emotions within your heart. Jūs jutīsiet, ka garīgas emocijas atmodināsies jūsu sirdī. You become more and more conscious of Krishna within everything, at every minute. Un jūs arvien vairāk it visā, katru minūti redzēsiet Krišnu. And material sense gratification will just be like some stupid joke. Un materiālā jutekļu apmierināšana jums šķitīs kā vienkārši muļķīgs joks. So I encourage you to follow this pathway so you can experience it yourself. Un es iedrošinu jūs, aicinu jūs sekot pa šo ceļu, lai jūs pats par to varat pārliecināties. Any other questions? Vēl jautājumi? This is your last chance. I'm not coming back until next spring.
Šī ir pēdējā iespēja šobrīd, jo es nebūšu šeit līdz nākamajam pavasarim. I'm heading out for Vrindavan and then I'm going to the US and then to Africa and then to Australia, New Zealand, South America. I won't be back for a long time. Tāpēc no Rīgas es došos uz Vrindavan, tālāk uz Ameriku, no Amerikas uz Āfriku, Austrāliju, Jaunzēlandu, Dienvidu Ameriku, tāpēc es kādu laiku nebūšu šeit. The last lecture on my Baltic tour tonight. This is it. Šī ir pēdējā lekcija šīs Baltijas tūras ietvaros. So if you have a question, don't be shy. Go ahead, raise your hand. Ja jums ir jautājums, nekautrējieties, celiet roku, jautājiet. Lord Chaitanya emphasizes that very important to have humility if you want to chant and taste. So what is the process? How we are getting humility? Kungs šeit... Immunity? Humility. Humility. Oh, humility. How do you get humility? Kungs Čaitaņa saka, ka ja jūs vēlaties izjust garšu svētā vārda skandēšanas laikā, tad tas ir jādara ar pazemību. Ko tas nozīmē? Kur ņemt šo pazemību? Actually, we all naturally have humility. Patiesībā mums visiem dabiskā veidā ir pazemība. But we're trained by the material society to be puffed up. Taču materiālā sabiedrība ir mūs trenējusi, lai mēs būtu tādi iedomīgi, uzpūtīgi. So all you have to do is reconnect with your original nature. Viss, kas jums ir jādara, ir jāsavienojas atpakaļ ar savu sākotnējo dabu. By chanting the holy names of God. Skandējot Dieva svēto vārdu. And by practicing the art of humility. Un praktizējot šo pazemības mākslu. By always being respectful to everyone. Vienmēr esot cieņas pilns pret ikvienu. Without expecting any respect for yourself. Un nesagaidot nekādu cieņu no citiem. In this way you can arouse the natural humility within you. Un tādā veidā jūs varat pastiprināt šo te un atmodināt pastiprināt šo dabisko pazemību, kas ir jūsos. So any other question? Yes. Krišna Bhagavad Gītā saka, ka viņš ir ūdens garša, vai tas nozīmē arī, ka ratha ir ūdens? Krišna Bhagavad Gītā saka, ka viņš ir ūdens garša, vai tas nozīmē, ka arī Rādhe ir ūdenī. In the Bhagavad Gītā, Krishna says, I am the taste of water. Does it mean that Rādhe is also present in water? Rādhe? Yeah. The verse, Krishna is saying, Radharani is not saying. Krišna saka šo pantu Neradharani. But if you remember Radharani, she's just as present as Krishna within everything you experience. If you remember Radharani. Ja jūs atceraties Radharani, ja jūs atceraties, ka viņa ir vienmēr visur tur, kur ir Krišna, tad jūs to piedzīvosiet. Because Krishna is never alone, he's always with Radharani. Tāpēc ka Krišna nekad nav viens, viņš vienmēr ir ar Radharani. But you should not concoct some new verse, you know, Radharani says, I am the taste of water. She doesn't say that. Krishna bet jums nevajag izdomāt jaunu pantu pašam, ka Radharani saka, es esmu ūdens garša. But you should understand, wherever Krishna is present, Radharani is automatically present. Bet jums ir jāsaprot, ka visur, kur ir Krishna, tur ir arī Radharani. If you are in the proper mood. Ja jūs esat pareizā prāta noskaņojumā. Krishna is also present in the form of death, but Radharani is not there. Krišna ir arī izpaužās kā nāve, bet Radharani tur nav. So your mood has to be one of pure love and then Radharani will definitely be present. Un tātad jūsu noskaņojumam ir jābūt mīlestības pilnam un tad Radharani and then Radharani what was it? Radharani will be present if your mood is pure love. Tātad ja jūsu noskaņojums ir mīlestības pilns, tad Radharani tur būs klāt. She will dwell in your heart at every minute if you're in the mood of pure love. Viņa atradīsies jūsu sirdī ik minūti, ja jums noskaņojums būs mīlestības pilns. So any other question? Vai vēl ir jautājumi? Yeah. Višņu Džanas Svami reiz vērsās pie Šīlas Prabhupādas ar jautājumu, ko darīt,
Ja skolotājs, ja skolnieks skolotājs ir nogājis no šī ceļa, un prapāds atbild bija tad, ka šim skolniekam ir vienkārši jāiet un jānoslīcinās. Un tad jautājums, vai tas nozīmē, ka viņam jāveic pašnāvību, kā to saprast? Ko? Ja sanjasi ir kritis? Ja viņš kā sanjasi? I'm sorry. Tad ja viņš parādīja, ja sanjasi novēršās. Tad kas ir jādara? Un tad atbild bija jānoslīcinās. I heard a story that Vishnu Jana Maharaj approached Srila Prabhupada and asked what the sannyasi should do if he has deviated from the path of Krishna consciousness. And Prabhupada's answer was he should go and, what is English word? Kā ir noslīcināties? What is it? Drown yourself, or what is it? When kill? Yes, commit suicide. But commit suicide in the water. What is the English word for that? Okay. That she that how to understand that does it mean that one should commit suicide? The principle Prabhupada explained that as the principle, but then he said, but nobody should do it. Prabhupada, he explained as a principle, but... The principle, yes, on principle one should do, but Prabhupada said we should not do. Kā princips ir tāds, bet Prabhupada arī skaidroja, ka mums tas nav jādara. But he left before Prabhupada explained, he made this statement, and then all the sannyasis asked for clarification, but he disappeared from the morning walk before the clarification came. But he left. Vishnujana Swami asked the question. No. Prabhupada gave. He didn't stay for the complete discussion. He left. He dropped out of the morning walk. Vishnujana Swami, tas bija rīta pastaigas laikā uzdot šis jautājums. Vishnujana Swami uzdeva šo jautājumu, bet tad viņš nesagaidījis atbildi, atstājis šo te rīta pastaigu, bet atbildi tika dota, izskaidrojums tika dots vēlāks, jo pāries un jāsie prasīja, ko tad nozīmē šī šāda atbilde. Okay, so our time is up. Now we can tell about, you make the announcement about the e-course. Да. Те из вас, которые интересуются лекциями Гуру Махараджа и на русском языке или ежедневной рассылкой, тут вот можете подойти на этих листовках адреса в интернете, где информация доступна на русском языке. Ученики и те, кто желает быть учениками Гурудева, они работают над тем, чтобы на разных языках информация была доступна. Так что, пожалуйста, кого это интересует, подойдите сюда и возьмите эти для себя, либо вы знаете кого-либо, кому пригодилась бы эта информация. Да, а для тех, кто... but there is English information as well. So, если кто-то тоже хочет получать информацию более обширно, конечно, на английском. So they can pick up a sheet. You'll have them right here. There is English as well. Yeah, but they can pick up a copy of this. Be on the table here. Yeah, pick it up. Так что на английском и на русских языках тут кого это интересует информация, пожалуйста, подойдите, возьмите. So it's Richard. I don't see Richard here. Richard is not here. Richard anywhere here? Dr. Richard. Richard, you're not Richard. No, you're not Richard. I asked if Richard was here. Dr. Richard, где ты здесь? And also Alexander, the Alexander who was getting pranam mantra. I don't see him here either. Alexander, который получил pranam mantra, его есть. But this Mataji here, what her name? Eleonora. Eleanor, here's the Eleanor. She's getting pranam mantra tonight. She can stand up. Everyone can see. Поднимитесь, пожалуйста. Tonight she is getting pranam mantra. Here, Mataji, saņem tiesības skaitīt pranam mantra šodien vakar. So you can after the, she can come upstairs to the quarters and we can give her the. Later. Huh? I already told her after that one.
After Dhammadharastakam, yeah, come up. Mm-hmm. Okay. Okay, then, so we'll stop here. Ar to arī šobrīd beigsim. Raja Vidya Srimad Bhagavad Gita ki jai. Srila Prabhupada ki jai. His grace, Srimad Sankarshan Dasa Adhikari Maharaj ki jai.